Esiet sveicināti sestdienā. Šodien mēs jums esam sagatavojuši vairākus interesantus stāstus, bet tagad uzreiz dosimies uz kādu fotosesiju, kur galvenais varonis būs kāds žiparīgs mazulis. Kukū! Ai! Kukū! Ai! Jā! Mēs šodien esam fotosesijā kopā ar mazo Bruno. Un Bruno ir viens laimīgs, laimīgs puika. Bet, lai būtu laimīgs puika, ir svarīgi, lai ir arī vesels zarnu trakts un pats bērniņš jūtās lieliski. Par to, kā to panākt, tad mēs arī šodien parunāsim. Zinu labāk. Kopā ar zīmolu Lil, Love Your Life. Klau, es skatos, tu tik labi tiec galā ar bērniem. Fotosesijās. Man uzreiz ir jautājums, vai tev pašai ir bērni? Jā, divi. Divas meitas. Kāds vecums? 6 un 12 gadi. Jā, es nezinu kā tev, bet es atceros to dienu, kad es atnesu pirmo meitu mājās. Faktiski man tā sajūta bija tiešām tāda, kad mēs nevis atbraucām, bet es atnesu mājās. Mēs nolikām uz dīvānu ar vīru uz viņu un tā skatījāmies un domājām, nu, ko tālāk. Kaķis pienāca vēl klāt, paskatījās arī un domāja, tā, kaut kas te ir atbraucis, ne tā kā vajag. Un tad, protams, sākās viss tas virpuls ar bērniņiem un ar bērniņu, ar nākamo bērniņu. Kā tev gāja tajā pirmajā gadā? Mocīja tev ir... Jā, pirmai meitai bija diezgan smagi. Yeah. Jā, mēs tiešām mocījāmies gan ar vēderiem, gan nakts gulēšanām bija skarbi. Ko tu, piemēram, darīji, kad bija tas vēderi jautājums? Jums liekas, tas visiem ir? Nu, vēderi jautājums mēs tiešām risinājām ar tiem pašiem probiotiķiem. Mums arī ģimenes ārsti viņus ieteica, jā, tāpēc... Jūs maloči esat... Paveicās ar ģimenes ārsti, kur jā. Tā kā ieteica un pateica, ka tas varētu palīdzēt. Un tu arī reāli jūti, vai ne, kad nu, tas palīdz? Nu, bija tiešām atšķirība, jā. Man prieks tev, Munis, šodien satikt. Un šodien mēs runājām par bērniņiem. Un, lai gan es esmu divu bērnu mamma, ja, un mēs visi esam cilvēki, bet es saprotu, ka tā, mums ir ļoti liels atšķirības starp to, kas tad ir vajadzīgs tiem mazākajiem cilvēciņiem un pieaugušajiem. Nu, pirmkārt, jau pati organismu uzbūve ir atšķirīga pieaugušam bērniņam. Tu zini, ka mazulīts piedzimstot, nu, kāpēc viņš ir tāds aizsargājums un viss. Ne? Nu, tāpēc, ka viņam arī ne tikai ārēji viņš ir ļoti pasargājums, bet arī iekšēji viņam viss vēl veidojās. Viņš ir kā tāds sūklīts, nu, jā, ir pat tāda zinātniskie pētījumi, kur saka, ka bērniņš piedzimst ar pilnīgi sterilu mikrovidi vai pilnīgi sterilu mikrobiomu, kas patiesībā vēl nekāds mikrobioms nav, jo mikrobioms tas ir atkarīgs noteikti no dzemdībām, vai nekādas tās ir arī. Jā, jā, patiesībā ne jau tikai no dzemdībām. Viens ir dzemdības, jā, tad ir ķeizargrieziena dzimušiem bērniņiem jau ir mazāk šo te labo baktēriju, kuras parasti normālā veidā bērniņš iegūst savu dzemdību ceļiem, vai ne? Bet skaidrs, tas nav vienīgais faktors. Ir ļoti daudz māmiņas, kas saka, nu, kaut mēs kādreiz, nu, pat ne māmiņas, vecmāmiņas tās. Kādreiz taču bērniņa auga, viss bija kārtībā, nu, kas tad pēkšņi tagad ir noticis? Nu, noticis ir īstenībā ļoti daudz. Vide, kurā mēs dzīvojam, ir mainījusies. Šis gadsimts vispār ir tik strauši ar izmaiņām, ka cilvēku organismam ir ārkārtīgi grūtam pielāgoties. Tas jau ir gads un 4 mēneši. Gads un 4 mēneši, nu, kā jums gāja dzīvojoties vēderā un tad arī pēc tam? Kā? Nu, vēderā vispār ļoti labi Bruno gāja, mamu viņš īpaši, kā teikt, nemocīja un es jutos labi visu to laiku. Un Bruno pēc tam arī mūs lutināja ar savu uzvedību, viņam nebija tādas problēmas ar vēderiņu. Šodien mani bērni lietotos probiotiķus, bet mazajiem jūs varbūt arī devāt? Jā, pēc ārsta ieteikuma mēs lietojām probiotiķus un arī D vitamīnu. Mēs pirmajā dzīves gadā tikai vienreiz slimojām, tā ka arī pēc šīs antibiotiku lietošanas lietojām probiotiķus. Un... Es sīkni to gribēju pajautāt vienu tādu interesantu jautājumu. Vai tu zini, cik Latvijā katru dienu piedzīvot? Bērniņu. Nē, man nav nejausmas. Es pieņemu, ka daudz, bet es varētu pateikt 10, varētu pateikt 18 vai 50. Jā, nu Latvijā katru dienu piedzimst 50 mazuļi, kas, diemžēl, ir mazāk nekā iPhone telefona, kas tiek pārdot katru dienu Latvijā. Jā. Man šķiet, ka mūsdienās mēs daudz lielāku uzmanību pievēršam tehnikām, tažādām aktualitātēm. Ārišķībai un ārējām iztaustmēm.
Un šodien mūsu stāsts arī ir tieši par šo iekšējo pasauli vai tam, ka mums vajadzētu šo te uzsvaru tomēr uz bišķiņ lielākām vērtībām nekā uz telefoniem pievērst un šī gadījumā uz bērniņiem un uz bērniņu ieguldījumu tālākā nākotnē. Šodien es zinu, kā sev palīdzēt un arī savām abām lielajām, nu jau meitām, jo mēs lietojam Lilu Biotiku, bet tad, kad viņas bija vēl zīdēņi, tad tāda produkta nebija. Un, protams, mēs izdzīvojām visādu spektrus ar visu kaut ko. Šodien ir foršāk. Šodien ir jaunajām mammām un mazajiem mīļajiem bērniņiem kaut kas, kas viņiem var palīdzēt, vai ne? Jā, es to piekrītu arī. Tad, kad mans dēliņš auga, mēs ļoti ilgi pārdzīvojam koliku laiku, kas bija pirmais simptoms, ka kaut kas nav kārtībā ar mikrofloru. Un arī nebija nekādu alternatīvu. Pārsvarā tie līdzekļi, kurus ārsti iesaka, kas jau ir kā zāles, tie satur ķīmisku sastāvu un par to būtu ļoti jāuzmanās arī lietojot. To var lietot tikai tad, kad ārsts to nozīmē, jo pašiem uz savu galu nē. Atšķirīgi ir probiotiķi, šī gadījumā Lilu Biotiku Baby Pro Plus, kas ir jaunums. Tas ir starp citā, nu jā, Pro Plus droši vien ir jaunums, bet Baby mēs lietojam ar kastīti, lai tu saprastu jā. To atšķirību, tātad šī gadījumā šis produkts ir Pro Plus vārds jau vien nozīmē, ka esi pilnvērtīgi izveidot sastāvs. Pilnīgs sastāvs, kur kompozīcija ir tieši piemērota zīdēņiem no dzimšanas, bet arī bērniņiem, kā jau tu teici, tiem manām meitām, kuras nespēja norīt kapsulas. Jā, bērniņiem vajadzīgs īpašs rūpes, kaut vai ņemsim piemēru apģērbs. Jā. Bērniņš piedzimst kails. Mēs viņu apģērbjam mazuļu drēbītēs, ne jau pieaugušo drēbītēs, vai ne? Un šī gadījumā arī tā mikroflora. Šī mazulīša mikrobioma prasa šīs te īpašās drēbītes vai pārreizos cēlumus vai baktērijas, kā mēs to sakam. Un šī gadījumā Baby Biotic Pro Plus sastāvā ir atlasītas īpaši mazuļiem nepieciešamās lakto jeb pienskābes baktērijas, bifidobaktērijas un streptokokus kompleks. Katra šī baktērija ir ar kliniskiem pētījumiem pierādīta, kā vitāli svarīga mazulīšu mikroflorai, lai tad veicinātu šo te labvēlīgās mikroflūras augšanu. Es uzreiz domāju, nu, kad, ja man būtu zīdēns, tad kā viņam iedot? Vienkārši mēs pilinam mutē, ja? Nu, redz, jo, ir arī padomāts par to, lai šī te iedošana būtu viegla. Šeit ir pipetīte, tā kā mazulītiem paņemot, un mēs varam ļoti viegli ielikt mutītē, jā. Un tā mēs arī daram, bet ir jāatcerās viena svarīga lieta. Pirms katras lietošanas pudelīte ir ļoti kārtīgi jāsakrata. Kāpēc? Tāpēc, ka sastāvs ir dabīgs, tur netiek pievienots nekādas ķīmiskas palīgvielas, lai saglabātu, viņš nosēžās. Tad kārtīgi sakratam un tad dodam, lai šī te mikstūriņa ir sajaukusies. Zīdēnīšiem no dzimšanas līdz 3 gadiem tie būs 5 pilieni, bērniem no 3 līdz 6 gadi tie būs 5 līdz 10 pilieni, un tad no 6 līdz 12 un arī pieaugušiem tie ir 10 vai vairāk, ja tā ir norādījis ārsts. Tas ir jāņem vērā, ka šeit ir lielākais baktēriju daudzums, kādu tu vari atrast produktos. Te arī var redzēt, ka tas ir spēcīgākais produkts tirgu, baktēriju dažādību un daudzumu ziņā. Mm-hmm. Ja tad tu vari būt droša, ka tu esi izvēlējusies labāko produktu. Bet sanāk, ka te ir 1,05 miljardi. Jā. Un tu pareizi saki, tie ir miljardi, un es gribētu to vārdu uzsvērt. Tas ir jāatcerās salīdzinām, piemēram, ar bankas kontu. Ja tev bankā ieskait 1 miljonu, nu, ir liela atšķirība, vai tur pēkšņi tev ieskaita 1 miljardu vai 1 miljonu. Un ar baktērijām ir līdzīgi. Es taču tev prieku pieņemt tādu stētību. Jā, nu, ar baktērijām ir līdzīgi vairāk, šī gadījumā ir labāk, tam miljardam ir tiešām nozīme. Tas daudzums, ko tu pirmīt minēji, tas ir tā dienas deva, vai ne? Tie pilieni attiecīgi jā, tā ir dienas deva, kas ir nepieciešama, lai tad šīs te labās baktērijas varētu izveidot to savu koloniju. Vēl kāda svarīga lieta, kas jāņem vērā, ir šis te pagatavošanas veids. Tā kā tu zini, ka biotika, Lilu Biotiku ir kapsulās pieaugušiem, jā, tad viņas ir liofilizētas, tas ir kaltēti saldētas. Šī gadījumā tāpat liofilizētas vai kaltēti saldētas ir arī baktērijas. Tā vienkārši runājot, viņas ir iemedzinātas, viņas ir aizgājušas gulēt, un viņas arī šajā suspensijā tādas ir. Bet te ir vēl jāņem vērā, ka šīs te baktērijas ir pēc īpašas tehnoloģijas izveidotas, lai viņas šajā suspensijā nepamostos pirms laika.
Tikai tad, kad nonāk puncītī, jā, divas stundu laikā viņas sāk atdzīvoties un aktivizēties. Jāņem vērā arī, ka bērniņiem atšķirībā no dažādiem gan veselības stāvokļa, gan tiem pašiem kilogramiem, šī te labvēlīgais rezultāts būs manāms no 7 līdz pat 30 dienām ilgstošā lietošanā mēs varēsim redzēt jau kādas labas uzlabojumus. Bet ir bērniņi, kuri tiešām to izjūt jau pēc pāris stundām. Un tālāk paskatīsimies pediatra ieteikumus cīņā pret kolikām. Bērns piedzimst ar ļoti mazu daudzumu labo baktēriju, arī ir ļoti maz fermentu, kas šķeļ barības vielas. Līdz ar to, lietojot probiotikas, mēs ātrāk palīdzam sakārtoties zarnu traktam. Un ja ir šīs regulāra, ja sākā šīs kolikas, tad ir ieteicams, šīs baktērijas ir ieteicams noteikti. Kolika gadījumā iesakāms ir bērnu nolikt uz punču, lai viņš padzīvojās. Guļot uz vēdera, mazulis pats izmasē sev punci. Un šie gaisa burbuļi, kas klīst pa zarniņām, tad vai no ar purkšķu vai ar atraugu smuki iznāk ārā. Ja mēs runājam par kādiem vingrojumiem, par kaut ko, griezies apakaļ. Griezies, lūdzu, parādīsim, nodemonstrēs. Labi. Tad var veikt tādu vieglu masāžu, vairāk tā būtu kā glāstīšana, pulksteņa rādītāja virsienā. Šādi var glāstīt un arī tad mēs iekustinām zarniņus un šīs gāzes tad arī iet savu ceļu. Vēl var arī likt kājiņas, pavingrināt kājiņas, pievilkt pie punča, apļot kājiņas gūžu locītavās. Mēs runājam, protams, par kolikām, kas ir liela problēma, kad mazulīts ir tāds un nevar izstāstīt, kas tā vaina un tās kolikas. Bet kas ir varbūt vēl tādi faktori vai situācijas, kurās mēs teikt, ka jā, vajadzētu tomēr sākt lietot arī šo? Pat ja kolikas nav kādam paveicās. Tad kolikas jau nav vienīgais, kas ir pierādīts, ko labvēlīgās baktērības, ja pareizi mikroflora, spēja novērst. Mm-hmm. Un šīnī gadījumā ir daudz pētījumu par to, ka tie ir dažādi ādas saslimtības faktori, kas tiek novērsti. Tad eksēmas, alerģijas dažādas, psoriāzes, tostarp arī ģenētiski dažādas slimības, kas mums nāk līdz tiemžēl mantojumā. Šī labvēlīgā baktērija vide pareizā kombinācijā var cīnīties un mazināt šos te faktorus līdz pat tam, ka tie tiek novērsti. Tostarp tā ir arī, piemēram, šī te glutēna nepanesība, kas tagad ir ļoti aktuāla, vai laktozes nepanesība. Ja? Tās visas ir sekas no tā, ka bērniņam mazam esot nav bijis šī te pareizā mikrobioma, kas iemācās līdzīgi kā mūsu imūnsistēma tik galā, jā. Nu, vēl kāds svarīgs faktors, ko es tikko arī pieminēju, tā ir imūnsistēma. Mm-hmm. Tas, vai bērniņš bieži slimos vai reti slimos, arī jau veidojās pirmā gada laikā. Tad šī te mikroflora, pareizi mikroflora, arī rūpēsies par to, lai šī te imūnsistēma būtu pietiekami spēcīga. Nu, nerunāsim tālāk jau par tiem faktoriem, ko mēs esam citreiz jau runājuši. Jā, tas ir viss kopā. Tas viss ir tiešām tas sākums, tas pamatiņš ir šī te pareizā mikroflora. Tā kā tas, kā es jau teicu, tas ir šis ieguldījums nākotnē mazulītim, ko mēs varam iedot jau pašā sākumā. Māmiņam droši vien būtisks faktors un ērts faktors būs tas, ka šis produkts nav jāuzglabā leduskapī. Tad mums nav jānopērk aptiekā no leduskapja, nezinu, jāliek leduskapī, bet ir jāņem vērā, ka produkts ir jāizlieto 25-30 dienu laikā pēc atvēršanas. Jāņem vērā, ka šeit nav pievienotas ne konservanti, nekādas citas ķīmiskas vielas, līdz ar to tas ir dabīgs produkts. Jā, un daudz no mums īstenībā pat to neapzinās, un lai gan šodien es arī daudz ko no tā zinu, ja tā paskatās atpakaļ tos 12 gadus gandrīz, tad mana daktere bija fantastiska un ļoti daudz ko norādīja, bet, protams, es pat varbūt arī neuzdevu daudz jautājumus un nebija arī kaut kādi preparāti, nebija pieejami tādi. Īstenībā ir forši, ka tā mūsdien zinātne iet uz priekšu un šodien ir tāds produkts kā Wellbiotic Baby Pro Plus, ar ko mēs varam palīdzēt bērniņiem, jo patiesībā bez veselības jau mums nekā cita nav. Tas ir pats galvenais. Šis rīts man ir sācies varen aktīvi kopā ar Viesturu, kurš ir veselīgi dzīvesveidu piekritējis, un es ceru,
ka mēs kopīgi izdibināsim, kāda ir viņa veselības formula. Viestur, vai tu katru rītu šādu sāc? Patiesībā jā, gandrīz varētu teikt tā, jo ja rīts ir aktīvs, tad šis diena ir ļoti veselīga un mundra un patīkams. Kas ir svarīgākais mūsu dzīvē? Tā ir veselība. Un veselībai kas ir nepieciešams? Veselībai ir nepieciešama kustība, jo tikai kustībā, caur kustību mēs faktiski arī nonākam pie veselības. Jā, bet lai mēs varētu kustēties, mums ķermenim vajag visus tos mikro, makro elementus, vitamīnus. Bet pats galvenais no visa šī te, kas mums kustība nodrošina, ir magnīs, vai ne? Jā, tieši tā, jo magnīs mēs varam uzskatīt par muskuļu minerālu vielu. Jo mums ir aktīvāks dzīvesveids, aktīvāka kustība, jo šis magnīs ir vairāk nepieciešams. Tu pats lieto magnī, ja? Viennozīmīgi. Bet kā ir pareizāk, jo mums ir magnīja pieejami nu, dažādās formās, dažādās kombinācijās. Vai es varu paņemt tādu kombini, kur ir magnijas vitamīni, vai labāk tomēr magnija atsevišķi? Nu, es ieteiktu tīru magniju. Ja mēs teiksim, kustamies, mums ir pilnvērtīgs uzturs, tad es ieteiktu tīru magniju šī gadījumā. Jo tas ir tas nepieciešamais, kas mums organismam tomēr ir nepieciešamākais visvairāk. Iestur, bet tu pats lieto magnēju, ja? Jā, lietoju. Ko tu lieto? Es lietoju biomagnēziju 500 mg. Ražotāja valsts ir Izraēla, iegūst no Nāvas jūras ūdens apkārtējiem iežiem. Ar ko atšķiramies mēs biomagnēziju gan 300, gan biomagnēzijuma forte 500 mg, atšķirās ar šo augsto biopieejamību, kam nav ķīmisku piedevu. Kādā formā tas magnējs ir? Viņš ir pulverveida formā un citrāta formā. Citrāta forma ir tā, kas visaugstāk, vislabāk uzsūcās organismā. Tas nozīmē, ka mūsu organismi to atpazīst vislabāk. Vislabāk tieši tā, vislabāk atpazīst, viņi vislabāk iedarbojās un viņi nonāk līdz tai vietai, līdz kurai nepieciešams. Viņi ne tikai bio pieejamība augsta bez ķīmiskām piedevām, bet viņi arī ir, varētu teikt tā, viņiem ir piešķirti šie augstie certifikāti. Pirmkārt jau Izraels veselības aizsardzības ministrijas piešķirtais certifikāts. Tas ir Izraels patents. Otrām kārtām ir šie košer un halal certifikāti šie augstie. Turklāt viņam ir certifikāts globālās pārtikas kvalitātes certifikāts. Magnīju mēs varam lietot praktiski jebkurā gadījumā, jebkurā dzīves situācijā. Ja mēs esam noguruši. Tieši tā. Magnīs palīdz noņemt šo nogurumu. Tā pašā laikā magnīs dod tādu nomierinošu efektu. Bet vai grūtniecēm šo magnīju var ieteikt? Jā, šis magnīs, pat cik ir bez ķīmiskām piedevām, šī augstā pieeja, biopieejamība, viņu var ieteikt arī bērniem jau no 2 līdz 6 gadiem. Vairāk kā 60% magnīs mūsu organismā ir muskuļos un audos, un vairāk kā 35, gandrīz 35% tas ir kaulos. Šodien noskaidrojām, cik svarīgs ir magnīs mūsu organismam, bet tagad dodamies dabā un negaidām no ķermeņa signāls, kad kaut kas tur nav kārtībā. Gandrīz katrs dzīves laikā būs bijis augstējies un klepojis, tāpēc šodien izpētīsim šo tēmu mazliet vairāk. Vai ar to cīnīties palīdz vingrošanu, kas ir jāzina izvēloties ārstēšanas taktiku? Klepus ir organisma aizsarga reakcija, ar kuru tiek izgrūsts no elpceļiem nu, dažādi svešķermeņi, barības, atliekas, vīrusi vai kādi putekļi. Taču, ja klepus kļūst pārmērīgi kairinoši, kaitinoši, tad tas kļūst arī patoloģiski. Akūta klepus laikā fiziskās aktivitātes, jebkura fiziska pārpūle, tas ir tāds kontraindikācija, var teikt. Tieši otrādi šī pārpūle mums rada lielāku, teiksim, ielpu un izelpu, un lielu slodzi uz sirdi var radīt, un liela arī ir plaušu noslogojums, var teikt. Ja? Tāpēc, teiksim, fiziskās aktivitātes, ir sevišķi sporta zāles apmeklējums akūta klepus laikā ir aizliegts. Jāatceras, ka katram klepum ir sava skaņa, izpausmes un arī ārstēšana. Klepu nekādā gadījumā nedrīkst nomākt ar speciāliem klepus nomācošiem līdzekļiem, jo ir jātīra elpceļi, līdz ar to jālieto ir atkrēpojošus līdzekļus, ir jādzer ļoti daudz šķidruma,
jo tas veicina arī atklepošanu un arī palīdz darboties šiem atklepojošiem līdzekļiem. Tātad, ja klēpus ir produktīvs, to ārstē ar mukolītiskiem līdzekļiem. Tie šķidrina krēpus, tāpēc ir vieglāk atklepot. Viens no risinājumiem varētu būt Francijā ražots medikaments Fluditex ar aktīvo vielu karbocisteīns. Ņemot vērā, ka karbocisteīns palīdz sašķelt gļotu, karbocisteīns šo gļotu gala sadala tā, ka skropstiņa epitēlijas, kas izklāja visus iekšējo orgānu sieniņus, ka skropstiņa epitēlijas šo gļotiņu spēja nest uz āru. Karbocisteīns kā aktīvā viela strādā arī pret iekaisumu. Tas nozīmē, ka slimā šūniņa, kas bija sākusi ražot patoloģiska daudzuma un patoloģiskas viskozitātes gļotiņu, ka šī slimā šūniņa ātrāk atlabst. Ja saslimšana norit smagā formā un ir nepieciešams lietot arī antibiotikas, tās var lietot kopā ar Fluditex vienā lietošanas reizē. Nav jānogaida zināms laika periods. Fluditex pieejams gan bērniem ar banānu garšu, gan pieaugušajiem ar karameļu garšu. Bērniem viena mērglāzīte, kas uzpildīta līdz 5 ml, atzīmītai 3 reizes dienā un 10 dienu garumā. Pieaugušiem jālieto viena mērglāzīte, kas uzpildīta līdz 15 ml, 3 reizes dienā, 5 dienu garumā. Tātad, ja jūs mokam mitrs, ja produktīvus klēpus, talkā ņemam Fluditex, kas veicinās atkrēpošanu, atbrīvos elpceļus un atvieglos elpošanu. Kad esam tikuši galā ar akūtu klēpu, tad talkā var ņemt arī vingrošanu. Tāds viens no vingrojumiem, pats vienkāršākais, ko katrs mājās var veikt, tad dziļu ieelpu uztaisam un izelpā paceļam rociņu un pastiepamies uz sānu un nedaudz pastiepjam. Un šajā brīdī mums izstiepjas visa krūšu daļa, izmobilizējās arī krūšu kurus un tad lēnām nākam atpakaļ 3-4 reizītes uz vienu pusīti un tad ieelpa un dziļa izelpa uz otru pusīti. Arī 3-4 reizītes mēs uztaisam. Un atcerēsimies, svarīgākais ir klēpu neielaist, bet doties pie ārsta un noskaidrot, kādu terapiju viņš rekomendē. Tas šajā raidījumā arī viss. Tiekamies jau rīt, kad uzzināsim, kādēļ tie vīrieši, kuri dzīvo attiecībās, ir veselīgāki un attiecīgi arī ilgāk dzīvo. Lai jums izdevusies šī diena!